Biedrs un biedri. Tikties, diskutēt un beigās vienoties kopīgiem mērķiem šobrīd ir svarīgāk nekā jebkad. Mēs katrs apzināmies, cik izaicinoši gan mums, gan Latvijai bija šie pēdējie gadi. Mēs apzināmies, cik svarīga ir brīvība un demokrātija un tāpat laikā solidaritāte. 24. Februāris un Krievijas uzsāktais karš ir traģēdija, kas atkārtoti mums atgādina par pēdējo 30 gadu nozīmi. Neatkarīgas Latvijas ārpolitika ir panākusi to, ka mūsu drošību garantē dalība NATO un Eiropas Savienība. Mēs varam brīvi ceļot, diskutēt, kritizēt, ticēt vai neticēt. Mēs varam brīvi veidot savu karjeru, ģimeni, uzņēmējdarbību, brīvi piekļūt Eiropas tirgiem. Šī brīvība ir jāattiecina uz katru no mūsu Latvijas iedzīvotājiem. Lai gan daudz kas vēl ir jāuzlabo, vērojot notikumus Baltkrievijā, Krievijā vai citās līdzīgās valstīs, mēs varam pārliecināties, ka brīvība Latvijā nav tukšs vārds. Brīvība Latvijā patiesi nav tukšs vārds. Tas ir rūpīgi veidots un sargāts sasniegums. Tomēr dzīve brīvajā valstī nenozīmē dzīvi bez izaicinājumiem vai grūtībām. Krievijas iebrukums Ukrainā ir arī atgādinājums par pretrunam mūsu Latvijas sabiedrībā. Latvija ir kļuvusi bagātāka, tomēr nevienlīdzības rādītāji turpina palielināties. Latvija pieder Eiropas telpai, tomēr esam atkarīgi no Krievijas gāzes. Lai arī valdība tika brīdināta jau vasarā, tā nespēja pasargāt mūsu sabiedrību no dramatiska cēnu kāpumā ziemā. Karš Ukrainā vēl vairāk veicinās globālu inflāciju. Gan energoresursiem, bet arī pārtikas precēm. Teoretiski cēnu kāpums nebija it kā atkarīgs no mums. Tomēr līdzšinēja valsts politika palielinājusi mūsu neaizsargātību pret negaidītiem ģeopolitiskiem un klimatiskiem triecieniem. Diemžēl šīs kļūdas nevar labot pāris dienu laikā. Tāpēc mums ir jāsniec un būs jāsniec īstermiņa atbalsts vismazāk aizsargātām grupām. Tām mājsaimniecībām, kam tāds cenu kāpums apdraud minimālo dzīves kvalitāti. Kopēja labklājība ir jāvairo ar atjaunīgiem un vietējiem energoresursiem. Progresīviem Eiropas zaļais kurs nav
tikai sauklis, nav tukšs sauklis. Tā ir praktiska politiska stratēģija sabiedrības turīguma un Latvijas konkurentspējas veicināšanai. Covid-19. It kā liekas jau kaut kas aizmirts, tipaši kopš vakardienas 1. aprīļa. Bet ne. Covid-19 Latvija radīja nopietnus pārbaudījumus. Sašķiļot sabiedrību, un kas, protams, ļoti bēdīgi politiskai partijai, arī mazinot uzticību politiskajām institūcijām. Rīgā mēs rādam, un Rīgas piemērs sociāla atbalsta rāda to, ka sociālajiem pakalpojumiem ir patiesi liela nozīme. Tāpēc arī Saimā mēs noteikti investēsim cilvēkos. Noteikti investēsim sociālā atbalstā, atbalsta pakalpojumos un sekmēsim nevalstiska sektora attīstību. Pandēmijas smagums lielā mērā tika atstāts uz ārstu, skolotāju, vecāku un mazo uzņēmēju pleciem. Nenodrošināt pietiekamu finansējumu un finansiālu atbalstu šajā krīzē. Tikmēr atsevišķu labējo, tā teikt, politiķu retorika turpina sekmēt neiecietību pret mūsu sabiedrību, pret mazākumtautībām, pret LGBTQI plus cilvēkiem, vai pat pret brīviem mēdījiem, kas sargā mūsu demokrātiju. Šī neiecietība traucē Latvijai kļūt par patiesi vienotu un eiropeisku valsti. Progresīvie ir stingri savā pārliecībā. Latvijas vieta ir Eiropā. Lai mūsu valsts drošība būtu ilgstoša, mēs nevaram sekot ne autoritāru valstu draudiem, bet nevaram sekot arī autoritāru valstu režīmu idejām. Mūsu mērķis ir būt neatkarīgiem gan no Krievijas gāzes, gan no Kremļa propagandas. Progresīvie, kā jūs droši vien zināt no mūsu Rīgas darbiem, nenovēršās no problēmām. Esam gatavi tās celt gaismā un risināt. Mūsu partijai šogad aprītēja 5 gadi. Es domāju, par šo mēs varam papriecāties. Mums aprītēja 5 gadi. Mums nebija, protams, iespēja to nosvinēt, bet viss vēl ir priekšā. Bet jā, mūsu partijai šogad aprītēja 5 gadi, un šajā laikā mēs noteikti esam auguši. Gan pieredzē, gan biedru skaitā, gan arī profesionālo risinājumu bagātībā. Mēs varam droši apgalvot. Esam gatavi 14. Saimes vēlēšanas startēt pārliecinoši un neatkarīgi. Progresīvie ir gatavi vadīt valsti arī būtisku globālu izaicinājumu brīdi.
Bet šiem izaicinājumiem ļoti svarīgi nepalikt tikai iezīmētiem. Šiem izaicinājumiem ir jāpārvēršās kopējā, skaidrā un vienotā rīcībā. Tāpēc šajā Saeimas vēlēšanās mūsu programma kalpo kā strateģisks, ilgtermiņa drošības un attīstības plāns. Ar šo programmu progresīviem iestājās par Latvijas enerģetisko neatkarību, mērtiecīgu un ilgtspējīgu izaugsmi vienotā un drošā saliedētā sabiedrībā.